Re, viss ēters ir te! Un šobrīd atgriežamies pie temata par Ukrainu un konfliktu. Baltijas valstis nosodījušas Krievijas prezidenta Vladimira Putina lēmumu atzīt tā dēvēto Doņeskas un Luhanskas tautas republiku neatkarību un pieprasījušas noteikti sankcijas pret Krieviju. To arī jau vakar vakarā mikroblogošanas vietnē Twitter bija uzsvērs ārlietu ministrs Edgars Rinkevičs, aicinot uz spēcīgu starptautisku reakciju. Un pašlaik ar ministru mēs esam arī sazvanījušies. Labrīt! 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 Ņujorkā ir sākusies ANO drošības padomes ārkārtas sanāksme tieši par Ukrainu. Sakiet, lūdzu, vai jūsu rīcībā ir kādas ziņas, kas ir jaunākais no šīs sanāksmes? Cik es saprotu, tā sanāksme jau ir noslēgusies un, protams, noslēgusies bez īpašu rezultātu. Tas jau arī nav pārsteidzoši, jo Krievijai ir veto tiesības par jebkuru lēmumu ANO drošības padomē. Taču, kas varbūt ir būtiski, ka ļoti liela dalība valstu daļa grupa šo Krievijas absolūti pretierisisko lēmumu ir nosodījusi. Un, protams, ka ir būtiski arī mobilizēt starptautisko sabiedrību Krievijas nosodījumā un tālākā tādā zināmā cīņā par starptautiskajām tiesībām. Mēs vakar vakarā uzzinājām, var teikt, divi lēmumi. Pirmais bija par šo tā saucamo Tautas republiku neatkarības atzīšanu, un otrs par to, ka miera uzturēšanas labad, kā to arī formulēja Krievija, tiks ievests karaspēks šajos reģionos. Kā jūs teiktu, kā tas ir jāinterpretē, kā to starptautiskajās arī attiecībās interpretē, arī ārlietu resursu tajā skaitā, tas ir šis militārā konflikta aizsākums, par ko mēs tā bijāmies, vai kas tas ir? Es tomēr domāju, ka nebūtu pareizi lietot Krievijas propagandas termins, tā nav nekāda miera uzturēšana, tā ir agresija un okupācija. Tas ir faktiski vēl viens solis tālāk, lai nojauktu visu to Eiropas drošības arhitektūru, kas Krievijai liekas nepieņemam, un lielā mērā runāt par savu impērisko ambīciju piepildījumu. Tā kā no starptautisko attiecību, no starptautisko tiesību viedokļa pēc būtības, tā ir ANO hartas, tā ir citu būtisku starptautisko līgumu un tiesību pārkāpšanu. Jā, nu saukt Krievijas spēkus par miera uzturētājiem, to noteikti var tikai attiecīgi arī Krievijas līderis un viņa sabiedrotie. Bet tas būtiskais jautājums, protams, kas mūs visus interesē, kas interesē arī Ukraiņus. Zelenskis, Ukraiņas prezidents, ir aicinājis sniegt skaidru atbalstu Ukrainai. Cik skaidrs šobrīd ir atbalsts? Uz ko ir gatavas rietumu pasaule? Tas, ko mēs tiešām esam daudz darījuši un strādājuši, gan Eiropas Savienības ietvaros, gan kopā ar sabiedrotajiem, ir sankciju paketi. Tagad ir, protams, jāvienojās par to, kāda apjomā tās tiks piemērotas, jo scenāriji ir dažādi. Nu, viss, teiksim, tāda spēcīgākā paketi tika sagatavota tiešām atklātam iebrukumam no Krievijas puses tālāk Ukrainā. Bet manuprāt, ka mums tiešām ir jāsūta ļoti skaidrs signāls Krievijai, ka tās rīcība nav pieņemama un Ukrainai, ka tā tiek atbalstīta. Nu, un šeit ir vairāki elementi. Pirmais, protams, pats sankciju elements, otrs finansiāls, ekonomisks un arī militārs atbalsts nosūtot bruņojumu tehniku Ukrainai. Un to Latvija jau dara šobrīd, to dara daudzas valsts, trešā lieta. Kas pilnīgi noteikti ir signāls Krievijai un savā ziņā atbalsts arī Ukrainai. Krievijas prezidents tik ļoti ilgā, tik ļoti, jāsaka, ilgceklīgā runā žēlojās par Ļeņinu, par NATO, par, nu, tur bija sajaukts viss tāds kokteils sunāts. Tad neapšaubām, ka NATO klātbūtne ir jāpaplašina gan tā saucamajā austrumu flangā, gan arī, protams, jādomā, kādā veidā atbalstīt Ukrainu tīri drošības jautājumos. Jā, Ukraina nav NATO dalība valsts, Ukraina nevar pretendēt uz to, uz ko, piemēram, Baltijas valsts vai Polija tieši militāri skaidra aizstāvība. Ir gana daudz iespējas stiprināt Ukrainu un tās valstiskumu. Jā, nu, runājot par sankcijām, iepriekš vairāk kārt ir izskanējis arī pieļaujums, ka Krievija varētu izslēgt no šīs starptautiskās norēķinu sistēmas no SWIFT, vai tas šobrīd ir uz galda? Ziniet, es šobrīd negribētu sākt diskutēt visu, kas ir izskanējis. Tas būtu diezgan neproduktīvi. Tā vienkāršā iemesla dēļ, ka, piemēram, Eiropas Savienība
faktiski nevar izslēgt kādu no šī svifta, tas vairāk tomēr ir plašākas kompetences jautājums. Bet ko es varu pateikt, ir, ka pilnīgi noteikti Eiropas Savienība, un tā bija arī mūsu diezgan skaidri pausta pozīcija vakar piemēr Briselē, koordinēs savu rīcību ar ASV, Kanādu, Lielbritāniju citām valstīm. Bet sāk šobrīd runāt par to, kādi elementi tiks apstiprināti būtu pārāk. Tas ir Eiropā 27 valstu lēmums, un ja tā vēl ir koordinācija ar citiem partneriem, no tad ir jau 30 un vairāk valstu sanāks. Un tas, protams, viena lieta ir politiska koordinācija, bet katrā vai valstī, vai arī, teiksim, Eiropas Savienībā vēl ir juridiski aspekti. Tāpēc es gribētu cerēt, ka nu, šīs nedēļas laikā mēs tomēr ar šo pirmo sankciju paketi spēsim tikt galā pieņemt to un nosūtīt skaidru signālu Krievijai. Vēl viena lieta, Rinkeviča kungs, mēs tomēr esam gan fiziski, ģeogrāfiski ļoti tuvu arī Ukrainai, un bez šabām šādas aktivitātes un šādas notikuma pavērsienas ļoti uztrauc arī mūsu iedzīvotājus, mūsu valsts iedzīvotājus Latvijā. Kā jūs vēlreiz, iespējams, arī dzirdētas lietas, bet varbūt no jauna formulējot, kā jūs teikt, kādā situācijā esam mēs Latvija un kā ir ar mūsu valsts drošību šajā kontekstā? Es tiešām ļoti labi saprotu cilvēku bažas. Mums ir pašiem vēsturiskā pieredze, kas savā ziņā atgādina kaut ko to, ko šobrīd dara Krievija. Visāda veida nelīga paziņojuma par socialistiskām revolūcijām un vēl pievienoties Padomju Savienībai skanēja 50 okupācijas gadus. Tā kā šī vēsturiskā atmiņa, šīs bažas ir saprotamas. Taču to, ko es gribētu uzsvērt, ir pirmkārt, mēs esam daļa no Eiropas Savienības un NATO. Un tas ir pats šobrīd labākais citu mehānismu vienkārši nav pasaulē, kas garantē mūsu gan politisko, gan militāro, gan ekonomisko drošību. Otra lieta, mēs tomēr arī pēdējo 8 gadu laikā esam ļoti daudz darījuši, lai investētu mūsu valsts aizsardzībā. Attiecīgi aizsardzības izdevuma pieaugums ir gājis tiešām, lai bruņotos spēkus padarītu maksimāli modernus un kaujaspējīgus. Kas mums vēl ir jādara, mums ir tikpat liela uzmanība jāpievērš iekšējai drošībai, robežas nostiprināšanai, bet pati pēdējā lieta, ziniet, es domāju, ka, protams, vienmēr ir cilvēki, un arī tos var saprast, es domāju, ja klusēsi, neaizstāvēsi Ukraiņas un visam piekritīsi, tikai galvenais patirgotos ar Krieviju vai mūs nepamanīt, un tiem būtu jāpamācās ne tikai no mūsu vēstures, bet arī no tā, kas notiek. 2013. Gadā Ukraina necentās iestāties NATO, Ukraina centās veidot tādas līdzvarotas attiecības ar Eiropas Savienību un Krieviju. Krievija bija tā, kas faktiski nobloķēja un izdarīja visu, lai Ukrainas attiecības ar Eiropas Savienību tā laika prezidenta Janukoviča laikā neattīstītos. Man nav tas palīdzējis šāda veida pieeja. Un tas mums visiem jāsaprot. Esam daļa no Rietuma pasaules, esam daļa no NATO un Eiropas Savienības, un nekāda laipošana nebūs iespējama. Mums ir vienkārši jāstāv stingri par savu valsts neatkarību. Pats pēdējais, tiem skeptiķiem, kas saka, ka tad mēs atcerēsimies pirms 10 gadiem, mūsu sabiedrība ļoti mobilizējās valoda referendumā, tā brīdī, kad runa ir par pamatvērtībā, mēs esam gan vienoti, gan spēcīgi. Tas ir tas, ko es varu teikt. Mēs darām visu, lai mēs būtu drošībā, tas ir ikdienas darbs. To dara gan diplomāti, gan mūsu karavīri, gan arī citas valsts institūcijas, mūsu iekšlietu ministrija, valsts drošības iestādes, bet, protams, arī mums katram ir jāsaprot, ka mūsu valsts stiprums ir atkarīgs no mūsu katra nostājas, no mūsu katras rīcības, bet šobrīd tieši militāru draudu, protams, Latvijai nav. Protams, ka mēs darīsim visu, lai vēl nostiprinātu savu drošību. Tas ir tas, ko mēs esam darījuši pēdējo gadu laikā un darīsim arī turpmāk.